Hei, mani sauc Viktors, un šajā video parunāsim, turpināsim runāt par tabulu stilizēšanu, izmantojot kaskādu stila tabulas. Un tā, no iepriekšējā video pirmās daļas mēs redzam šitāds rezultāts. Un ir vēl vairākas iespējas, par kurām gribētu minēt. Un tā, esmu izveidojis sagatavi, lai tas viss būtu raitāk. Ko sagatavies iekopēju stilā, ja tagad es saglabāšu un atjaunošu, nekas nemainīsies. Bet kāda ir iespēja unikālam ID elementam, TD selektoram, vēl piemērot klasi A1 un šeit ir A2. Tagad redzēsiet, kā to piemērot. Tad es iekopēju, tad izdarīsim tā. Labi, pat varu uzreiz iekopēt. Tā iekopējam. Un te redziet, mums ir atribūts klāsts un A1 klāsa un A2. Tad mēs mūsu formā. Kur ir te? Mēs te iekšā pašas beigās iekopēsim mūsu vēl vienu rindu. Atjaunojam. Un ko jūs tagad varat redzēt? Šeit ir teksta izlīdzinājums uz labo pusi. Fona krāsa ir cita. Vienam šitam laukumu šitam. Mans mērķis pateikt to, ka jūs varat izveidot tādu stilu un tādas tabulas, kuras tik vien jums ir vajadzīgas. Protams, iesaku arī smelties iedvesmu jau no gataviem profesionāliem CSS stiliem, jo tev reāli daudz ko var iemācīties. Un vēl par tādām lietām, par ko es vēlos šai video vēl pieminēt. Tas ir pirmkārt arī tabulas izmēru mēs varam noteikt. Piemēram, 800 pikseli. Atjaunojam. Vēl varbūt jums būtu tāds jautājums, kā to tabulu izlīdzināt pa centru. Tas ir izdarāms ļoti vienkārši. Div konteineriem, kurš tieši satura mūsu tabulu. Mēs vienkārši ierakstam atribūtu align parametru center. Un tagad mūsu tabula ir lapas centrā. Un vēl ko tādu varu te pievienot. Tas ir tabulas datiem. Margin te nestrādā. Pēc tam mēs studēšu ar pierakstīt padding. 15 pikseli. Saglabājam, skatāmies rezultātu. Padding tas ir attālums no elementa robežas līdz elementa saturam. Un vispār manā rakstā par tabulām jūs arī varat daudz ko paskatīties, pamācīties. Un arī ir kaut kas nepieciešams. Te visur ir piemērs. Izmēģiniet to pats, piežat un skatoties rezultātu. Nu tā, paldies par uzmanību!